Enerģisks, temperamentīgs, tieši un nepārprotamu runu, un kā pats saka, pozitīvi kaujiniecisks, tādu iespaidu par sevi atstāja pasaules slavenais Sibīrijas izcelsmes pianists Denis Matsujevs. Sezonā viņš nospēlē vidēji 230 koncertus visā pasaulē, taču no tiem nenogurstot, nogurdinoši ir tikai nemitīgie pārlidojumi. Vakar man bija koncerts Maskavā, šodien Rīgā, rīt jau Madridē, bet es no spēlēšanas nenogurstu, klasiskā muzika ir pozitīva, tā dziedē. Nekad neaizmirsīšu koncertu Izraēlā ar slaveno diriģentu Zubinu Metu. Pēc koncerta, kad kā vienmēr ielūkojos acīs saviem klausītājiem, redzēju tur blakus sēžam arābus un ebrejus. Mūzika redzams vieno, liek aizmirst savstarpējās nesaskaņas un pat naidu. Rīgas publiku pianists pazīstot jau gana labi, tāsot saprotoša klusa, pieredzējusi un inteliģenta. Taču pianists labprāt uzstājas arī jaunas auditorijas priekšā, pat ja tas nozīmē, ka kādam laiku pa laikam iezvanas mobilais telefons. Jauna klausītāja piepulcēšanās esot laba zīme un kompliments klasiskajai mūzikai. Reiz spēlēju kādā mazā Krievijas pilsētiņā, un tur vienam skatītājam ļoti ilgi zvanīja mobilais telefons. Tobrīd spēlēju Beethovena opusu, bet es neizturēju un sāku spēlēt to zālē skanošo Nokijas meldiņu. Un improvizēt ap to tēmu. Viņš tā arī neizslēdza telefonu, bet no zāles izgāja. Toties skaidri zinu, ka nākamreiz ejot uz koncertu, viņš telefonu noteikti izslēgs. Par saviem panākumiem Matsujevs vienlīdz pateicīs gan leģendārajai Krievijas pianismu skolai, gan viņa neatlaidīgajiem vecākiem. Gan viņa tēvs, gan māte ir mūziķi, un viņi allaž bijuši gan mākslinieka lielākie kritiķi, gan mudinātāji. Vecāku talants ir tikpat svarīgs kā bērna talants. Saprast, kā pareizi attīstīt bērna talantu ir liela māksla. Viņi joprojām bieži brauc man līdzi. Pēc koncerta Carnegie hallē kritiķi un skatītāji rakstīja pozitīvas atsauksmes, bet atgriežoties viesnīcā, vecāki man teica pavisam ko citu. Galvenais, ko viņi man iemācījuši, ir pašironija. Noderīgo kritiku paturi prātā, pārējo laid pa otru ausi ārā un atgriezies pie treniņiem. Starp citu, mūziķim būtiski ne tikai klavierspēles treniņi, viņš ir arī azartisks sportists. Pianists uzteicis jaunos mūziķus, kuri ne tikai vingrinās sava instrumenta spēlē, bet pagūst arī aiziet uz sporta zāli, kino, teātri un palasīt kādu grāmatu. Sports vienmēr bijusi svarīga mana dzīves daļa. Bērnībā profesionāli spēlēju futbolu un hokeju. Vairākas reizes esmu lauzis rokas. Nākamā Denisa Matsujeva uzstāšanās Rīgā gaidām jau pavasarī. Madara Rudzītņa, Kita Aleksejevs, Latvijas televīzija.